pirmā treniņu sesija, varētu teikt, aizvadīta veiksmīgi, bet nebija apmierināts ar automašīnas regulējumiem. Pirmkārt, aizmugura automašīna uzvedās kā bumbiņa, lēkāja pa bedrēm pirms līkumiem un nevarēja sastūrēt. Otrkārt, vienīgajā tramplīnā trasē mašīna piezemējās uz deguna, kur citas mašīnas lido skaisti planē un to laiku var uzbraukt ātrāk. Šodien otrajā dienā jau veicu visus tīrus braucienus, lai būtu pēc iespējas vairāk labs materiāls datu analizēšanai un varētu ātrāk lielākiem soļiem iet uz priekšu, bet visi mēs redzam, man 3 desmitdaļas ir līdz top 5, tā kā tas vien parāda, cik sacensības ir spēcīgas un blīvi apļulaiki, tā kā jebkura mazākā kļūda izšķirs rezultātu un tagad ir jākoncentrējās uz pirmo braucienu, kur ir iekšmala, diezgan stiprs brauciens kopā ar Gronholmu, Solbergu, Loebu un Larsonu, visi top braucēji. Komanda ir attīstījusies noteikti šajos pirmajos posmos, tīpaši pēdējos divos, kad komandā man ir savs inženieris, ar kuru es pēc katra brauciena varu apsvērt svarīgāko informāciju un lieliem soļiem nu jau iet uz priekšu. Diezgan lielas izmaiņas izdarījām no iepriekšējās sacensības uz šo, bet vēl joprojām sacensībās mēs daram lietas, ko vajadzētu darīt testos, jo tādas iespējas pagaidām nav. Pazaudētās 3 desmitdaļas noteikti es viņus varu atrast sevī, bet tā braukšana būs tuvu riska robežai un tuvu varbūt lielām avārijām. Bet tas jau ir viens kopums – braucējs, automašīna un kopā tas sastāda apļu laiku. Tā kā nevaru vainot nevienu, ne otru, bet abām pusēm jāizdara labākais, ko var izdarīt. Kā vienmēr sacīks skatieties svētdienu Telekom kanālā BS4 Sport TV vai arī jebkur jūs atrastos mobilajā aplikācijā Mans TV. Viss kļūst iespējams. Telekom.